Re, viss ēters ir te! Bet interese par saules paneļiem, mājsaimniecībām un uzņēmumiem pēdējos gados ir arvien lielāka. Un šā gada elektrības cenu kāpums šo interesi un pieprasījumu palielinājis vēl straujāk. Tie, kuri saules paneļus ierīkojuši agrāk, tagad atzīst, ka ieguldījums alternatīvajā enerģijā atmaksāties agrāk nekā sākotnēji cerēts. Kurzemes lielākais saules paneļu parks atrodas Rojā, un to pirms gada izveidoja zivju pārstrādes uzņēmums. Tajā ir vairāk nekā 600 saules paneļu ar kopējo sistēmas jaudu 200 kW. Brīžos, kad ražotnē patēriņš lielāks, uzņēmums pērk enerģiju klāt, bet ir brīži, kad elektrību pat var pārdot brīvajā tirgū. Jā, brīvdienās ir sevišķi, jo brīvdienās rūpnīca nestrādā, bet brīvdienās arī saule spīd. Attiecīgi tajā brīdī lielākā daļa saražotās elektroenerģijas tiek pārdota. Elektrības cenas šobrīd lido kosmosā, tā tēlaini saka Ingus Veckāgans, tāpēc viņš plāno, ka parks atmaksāsies ātrāk nekā 4 gados, kas viņa prāt būtu fantastisks rezultāts. Veicot projektēšanu, skaidrs, ka viss tik balstīts uz teoretiskiem aprēķiniem, uz kā pēdējos 10 gados ir spīdējusi saule, kāds ir mūsu vidējais patēriņš un tā tālāk. Tagad tie faktiskie dati rāda, kad 100% izpildījies tas, ko mēs iepriekš prognozējām. Neskatoties uz to, kā vismaz mans speciālists saka, ka šogad saules ir bijis vidēji mazāk nekā iepriekšējos gados. Jau 5. gadu saules paneļi ražo elektroenerģiju Talsu bioenerģijas katlu mājai. Tas ir viens no aspektiem, ka šobrīd talsniekiem ļauj nepacelt apkures tarifu. 5. gados ir saražots, nu pats skatījos, 44 tūkstoši kilovatstundas, un es domāju, ka tas sevi ir attaisnojis, jo vēl pāris gadu un sistēma būs pilnīgi atmaksājusi. Sie Talsu bioenerģija arī uzstāda saules paneļus citiem. Gadā tiekot uzstādīts ap 20 sistēmu. Elektrības cenu kāpums pieprasījumu kāpinājas vēl straujā, un saules paneļi atmaksājoties tiem, kam ir liels elektrības patēriņš. Teiksim, siltumsūknis vai arī medniekam stāv mājās 7 ledusskapi, kas vasarā daudz elektrību tērē, vai arī kondicionieri, jo kondicionieris tādā ziņā ir vislabākais, jo vairāk saule, jo viņš vairāk strādā. Un attiecīgi arī saules paneļi var saražot elektrību, lai no tīkla nebūtu nekas jānopērk. Oļģerts Dragūns pirms 7 gadiem bija viens no pirmajiem Talsos, kurš uzstādīja saules kolektoru. Tas nevis ražo elektroenerģiju, bet saule silda ūdeni. Tiem, kuri izmanto zaļo enerģiju, šobrīd investīcijas sāk atmaksāties straujāk. Lai projekts 100% atmaksātos pēc tā laika elektrības cenām, es rēķināju, ka būs 10 gadi. Bet šobrīd jau vasarā vēl nebija neko augsts elektrības cenas. Bet domāju, ka vasarā, nākošu vasarā jau, tas būs ievērojamāks ieguldījums manā budžetā. Eksperti gan norāda, ka investīcijas saules paneļos neatmaksājas tiem, kuru ikdienas elektrības patēriņš ir neliels. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalns.